Pārvenes svētki aizsākās ar krāšņu gājienu, kurā piedalījās skolu audzēkņi un pirmskolas mācību iestāžu apmeklētāji kopā ar vecākiem. Pārventā ir sava sporta hale, kur varēja rīkot ģimenes stafetes. Pārvenes bibliotekā varēja iegādāties jaunas grāmatas, apmainīt tās, bet tie, kas vēlējās, varēja mācīties pat ventiņu valodu. Pēc tamnieku dialektu mācības stundas sākās kluba labirīns tikšanās brīdis. Uz Pārvenes lielās skatuves muzicēja aktriste Katrīna Tatarinova. Kā viese no Rīgas, bet uzstājas arī Ventspils kolektīvs Hevre Hahomim. Un pat Eirovīzijas konkursa Latvijas pārstāvi grupa Music. Labākas dienas, labākas dienas, mēs sakam labāks, un jūs priecā dienas, labākas dienas, labākas dienas. Šodien daru to, ko jums darī, un man ir nauda, ko ar mani durās pārī. Šodien daru to, ko gribas darī, un man ir nauda, ko ar mani durās pārī. Šogad Pārvenes svētkos piedalījās ne tikai šī rajona pārstāvi, bet arī ciemiņi un viesi pat no novada. Ļoti jauka atmosfēra, jā, tā. Jā. Noteikti vajag, jo cilvēkam iekšēji drūmāk, jo labāk šitā sapulcēties un izklaidēties mazliet. Jau vairākus gadus Pārvenes svētkos tiek realizēts mazs mini konkurss ziedu paklājiem. Tas notiek līdzīgi, kā Ventspils pilsētas svētkos tik populārais ziedu paklāja konkurss floristiem. Kā jums patīk? Nu, ļoti patīk. Es neesmu galā nebūs paskatīsies vēl. Ļoti patīk. Jūs no Pārventes paši? Nu, jā, tepat es, jā. Nu, jums patīk, ka mums tagad ir salies vēl? Ļoti patīk. Es jau nesen te dzīvoju, bet man ļoti patīk. Kā īstos svētkos, arī Pārventā diena noslēdzās ar dejām. Gonda Pūrniece, Ķēnu Saksa Gānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.